Varbūt robežu tomēr izdosies šķērsot. Vēl pēdējās 60 minūtēs, tieši pirms vientuļu robežu kontroles punkta, ap somām ceļot gribētāji uz Krieviju. Pārsvarā sievietes daži bērni. Viņi apgalvo, ka ir ukraiņi. Šeit ieradušies, jo ir informēti, ka šis ir pēdējais sauzemes punkts, caur kuru Krievija solās viņus ielaist. Šeit taču padzīvojuši cilvēki stāv. Kāpēc viņus nelaiž, kad Krievija pieņem mūs? Nelielajai diskusijai drīz pievienojas arī kāds Moldāvu šoferis. Viņiem Krievija iekļuvi nav liegusi nevienā robežpunktā, un tomēr viņi kopš piektdienas gaida rindā tieši šeit. Netieši izskan pārmetumi arī Latvijai, robežsargiem un valstī. Vai tad ir kāda problēma ielaist šos izbadējušos nelaimīgos bērnus vismaz? Ko jūs darāt? Mēs nevaram neko panākt, bet mums vairs nav, kur iet ar mūsu Ukrainas pasi. Mūs ne tur nelaiž, bet mēs dodamies mājās, mājās uz okupēto teritoriju. Mēs padzīvojām Eiropā, bet kam mēs tur esam vajadzīgi? Pabalstus devu 4 mēnešus un tad viss. Kas mani uzturēs? Tad jūs domājat, ka okupācijā būs labāk dzīvot? Es tur būšu mājās. Man tur ir savs dārziņš, piemājas saimniecība. Diskusija norimst, jo ierodas šoferi un iedarbina skolēnu autobusus. Praktiski šīs divas naktis šie lielākā daļa cilvēka šos autobusus pavadīja. Nevēlēs iet nekur tālāk par 20 metriem no šiem kontrolpunktā, jo tādā veidā cerēja, ka viņi pienāks viņu rindu, viņi varēs šķērsot Latvijas-Krievijas robežu. Viens autobus aizbrauc uz blakus robežu kontroles punktu, uz Grebņevu. Pašvaldības vadītājiem daži atklājuši, ka viņiem esot arī Krievijas pases. Vēl citi paliek autobusā, kas gaidīs līdz rītam, organizējot, lai viņiem pakaļ atbrauc komercpārvadātājs. Par pašvaldības sarūpēto naktsmītni blakus ciemata sporta zāle interese ir maza, tāpat arī par blakus uzceltajām teltīm. Mums jāraugās no cilvēcīga viedokļa. Ja nedod Dievs, mums mēs paši varam nonākt šādā situācijā un tās valsts cilvēki uzdos mums līdzīgus jautājumus. Mums pienākums ir palīdzēt. Ukrainas vēstniecība saviem pilsoņiem ieteikusi atturēties no došanās uz Krieviju. Pēdējā diennaktī pirms punkta slēgšanas Krievijas robežsargi šeit ielaida 35 cilvēkus. Latvijas valsts robežsardzē norāda, ka arī citādi kaimiņu valsts mēģinājusi sarežģīt robežšķēršošanu. Neitrālo zonu viņi ir samazinājuši, uzstādījuši barjeru tieši pie valsts robežas līnijas. Un respektīvi neļāva viņiem šķērsot valsts robežas līniju līdz brīdim, kamēr netiek viņiem pieņems lēmums uzsākt pārbaudām personām. Ja? Un šeit viņi stāvēja pa 5, pa 6 stundām. Un no ar dzelontrāšu uzstādīšanu nedaudz pāri pusnaktī robežu kontrolas punkts vientuļos ir slēgts. Šķēršļus līdzīgi kā pirms kāda laika uz robežas ar Baltkrieviju Silenē uzstādīja zemessargi. Punktā paliks arī pāris uzraugu, bet pārējie tajā strādājošie robežsargi tiks novirzīti darbam uz zaļās robežas. Dinija Jemeļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.